Re! Viss ēters ir te! Šī mēneša beigās veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrības rīkotajā protesta akcijā varētu piedalīties līdz 1000 dalībnieku. Tā norāda arodorganizācijā, taču protestējošo precīzs skaits tikšot aplēsts nedēļas laikā. Arodbiedrība jau ilgstoši nav panākusi vienotu izpratni ar veselības ministriju par mediķu atalgojumu palielināšanu. Un ja šī brīdinājuma akcija tikšot ignorēta, ir plānots pilna formāta nozares streiks septembris skaņā. Šobrīd esam sazinājušies ar arodbiedrības līderu Valdi Keri. Labrīt! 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 Sakiet, vai arodbiedrības plāns rīkot protestu akciju joprojām ir spēkā tieši tādā mērā un apmērā, kā iepriekš izskanējis, un vai jau kaut kādas aplēses par iespējamo dalībnieku skaitu ir šobrīd? Jā, plāns joprojām ir spēkā, jo no veselības ministrijas puses joprojām nav ne mazākā pretimnākšana. Kaut arī mēs esam daudzkārt mīkstinājuši sākotnējās streika prasības. Pašlaik aktīvi strādā streika komiteja, kas precizē tieši, kādā veidā notiks brīdinājums streika sasniecības iestādēs un struktūra vienībās, kas precizē arī to protestētāju skaitu, kas piedalīsies protesta akcijā 27. Jūlijā pie veselības ministrijas. Tas nozīmē, ka ir runa par divām faktiski komponentēm brīdinājuma streiks un arī protests vēl pie ministrijas, tā lai vienkārši viestu skaidrību, jo parādās dažādas. Jā. Sakiet, lūdzu, cik plašu atbalstu protestiem jūs saredzat mediķu vidū? Jo, piemēram, jaunie ārsti ir pauduši publiski arī, ka neredz šobrīd nepieciešamību iesaistīties šādā streikā. Nu, jauniem ārstiem dažiem, protams, var būt savus īpašus viedoklus, taču ar ārstu biedrību mēs esam viedokli par streika nepieciešamību saskaņojuši, un tam ir arī ļoti nopietns pamats. Vairāku iemeslu dēļ viens iemesls ir tas, ka valdība nav kārtējo reizi izpildījusi to, ko ar solījusi mediķiem. 2017. Gadā attiecībā uz darbu samaksu šogad, un mūsu streika prasība ir vērsta uz to, lai tomēr šo solījumu izpildi iespējami tuvinātu tam, kas ir rakstīts attiecīgos valdības dokumentos, kuriem mediķi noticēja. Otrs iemesls ir tas, ka atceļot piemaksas par darbu Covid apstākļos, darba samaksa ļoti daudziem mediķiem šī gada otrajā pusē var samazināties gandrīz par, nu, teiksim, pusi salīdzinot ar to, kā tā ir bijusi līdz šim. Un uz pašreizējās inflācijas fona, tas būs ļoti sāpīgs kritiens lejup. Un tādēļ mēs aicinām valdību jau savlaicīgi parūpēties par veselības nozares darbinieku pasargāšanu. No tā viss man ļoti žēl, ka daži kolēģi to tā arī nav sapratuši joprojām. Mēs vakar sarunājāmies ar Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētāju Imantu Paegalīti. Viņš stāstīja mums, ka diezgan atzinīgi tomēr ir par jaunu atalgojumu sistēmu, un jo šīs slimnīcas arī vairākas klīnikas piedalījušās ir pilotu projektu veidā jaunajā atalgojumu sistēmā. Kā viņš pieminēja, tad izdevies šajās vietās esot radikāli samazināt arī vakanto amatu vietu skaitu, kas liek cerēt, ka mediķiem šī arī jauna atalgojuma sistēmu ļautu vairāk strādāt profesijā, palikt šeit, neaizbraukt. Proti, jautājums ir par to, vai jūs redzat zinām korelāciju starp tiem, kas ir gatavi atbalstīt protesta akcijas un kas nav attiecīgi piedalījušies pilotprojektā, sapratuši tuvāk šo atalgojuma sistēmu, varbūt vienkārši nepietiekami izskaidrots jautājums. Nē, šeit ir mazliet citāda situācija. Iepriekš komentējot jautājumu par situācija ar algām un arī par jauno atalgojumu modelu un pilotu projektu tā testēšanai. Paeglīša kungs jau ir diezgan skaidri pateicis, ka Austrums slimnīcā šis modelis tika testēts salīdzinoši nelielam darbinieku skaitam. Pie tam slimnīca saņēma visus nepieciešamos papildus līdzekļus, lai modeli varētu testēt. Taču viņš arī piebilda, ka ja nebūs būtiska finansējuma pieauguma darba samaksas paaugstināšanai, tad modeli kā tādu vispār nebūs iespējams ieviest. Un par to jau arī runa. Ne jau tāds vai citāds modelis šobrīd nosaka mediķu algas
un darba samaksas konkurētspēja Latvijā. Bet tas, cik valdība līdzekļus ir gatava mediķu algām atvēlēt. Ja mēs zinām, ka līdz šim nav izpildīti ne tie valdības solījumi, kas tika dot mediķiem 2005. 2006. Gadā par algām, ne tie, kas tika dot 2017. Un tagad trešo reizi mēģina mediķiem kaut ko solīt un zīmēt, tad sagaidīt, ka mediķi tam nu tagad gan ar pilnu sirdi varēs noticēt bez kādām šaubām, nu, tas būtu ļoti naivi un arī mazliet bezkaunīgi no valdības puses. Latvijā ir diezgan daudz dažādas mediķu apvienojošās organizācijas, ir dažādu specialitāšu ārstu asociācijas, ir arī medmāsu asociācija virkne. Sakiet lūdzu, cik un vai vispār šīs organizācijas arī iet šobrīd partnerībā, sadarbojas ar jums uz, ar arotbiedrību uz šo protesta organizēšanu? Lielā mērā tas ir šo pašu organizāciju ziņā, kā jau teica ar Latvijas ārstu biedrību, mēs esam pozīcijas šobrīd saskaņojuši. Un runājot par to, vai valdībai būtu iespējams apmēram tos 30 miljonus atvēlēt, kas ir nepieciešams mūsu streika prasības izpildē, ir jāsaka pavisam vienkārši, ka mēs redzam valdību pēdējo mēnešu laikā ar plašu vērienu dalu pa labu, pa kreisi gan 100, gan 10 miljonu eiro dažādiem mērķiem. Un jau uz tā fonu nevar atrast 30 miljonus, lai izpildītu to, kas ir mediķiem solīts un kas ir vitāli nepieciešams nozars stiprināšanai šajā situācijā, tad tas, diemžēl, liecina par ļaunu, spītīgu un arī nievājošu attieksmi pret mediķiem un nozaru no politiķu puses. To gribam.